Re, viss ēters ir te! Kā grupa Carnival Youth klajā laidos jaunu dziesmu vasaras noskaņās. Jā, dziesmas nosaukums Sunshine, tātad saules gaisa varētu tulkot, bet grupa šorīt ir pie mums. Labrīt, prieks jūs redzēt! Labrīt! Labrīt, prieks jūs redzēt! Tāda saulaina esat ieradušies! Vienmēr. Vienmēr par to prieks. Kā radošo noskaņojumu šajā laikā, šajā vasarā, no vasara laikam ieskarējusies? Tagad sāk ieskrieties. Sesija beigas visiem studijās un tā. Bet, jā, mēs pēdējos divus gadus esam nodzīvojušies latviešu kino mūzikas skaņās. Un tagad, kad Covids ir pa lielam beidzies, nu, it kā, tad mums ir sarunāt pirmie koncerti Francijā, un tad mums šķita, ka vajadzētu kādu dziesmu arī radīt mūsu ārzemju draugiem. Kolosāli, kad jūs dodaties uz Franciju? Pēc jāņem, jā. Brīnišķīgi. Laiks noteikti solās būtu labs, bet sesijas pabeigts, kāda rezultāta mācībās? Vēl tiek pabeigts, jā, pēdējie metri. Bet viss kārtībā. Viss kārtībā. Sekmīgi. Pozitīvs. Ja sekmīgi, tad var arī uz koncertiem laist. Bet jūs minējāt kino noskaņās pavadīti divi gadi. Mēs redzam tādus kinematogrāfiskas fotogrāfijas arī jums šeit fonā. Jā, šie ir fragmenti no dziesmas videoklipa. Nu, šis konkrēti no fragments, bet noskaņas, kurš vēl aktīvi top. Jo mēs sapratām, ka labāk doties pēc kvalitātes, varbūt nevis pēc ātrumu. Pēc ātrumu tieši tā. Un tā būs tāda atsevišķa maza īsfilmiņa, kas drīzumā sekos. Redzam, ka vesterni noskaņās, jā? Gan vesterne, gan tādas futuristiskas ciplanētiešu noskaņas. Kur tas teikt filmēt? Cinevillē. Jā, tas ierasti, jā. Jā, bet tad dziesma Sunshine jaunums jums. Kas raksturo šo dziesmu? Kas tajā ir? Nu, droši vien, ka visiem šajā laikā prasās kaut ko iepriecinošu. Un mums arī gribējās kaut ko tādu radīt. Bet tas nebija tik viegls uzdevums atrast šajā laikā īstos vārdus, lai kaut ko tādu radītu. Bet, nu, it sevišķi vēl tad, kad tā dziesma tika rakstīta, kas bija pirms pāris mēnešiem, zinām, kādas sajūtas visiem bija par notiekošo. Jā. Un tad dziesma arī ir par dzīves līkločiem, kad, kā Imants Ziedons teica, dzīve ir kā sinusoīda, augšas un lejas, un kāpēc tā lietus arī uzspiedēs saulīt. Jā, es domāju, ka ir īstais brīdis to dziesmu arī dzirdēt. Jā, šī būs akustiska. Gandrīz akustiska versija. Pirmskaņojums šādā veidā. Brīnišķīgi. Back into the same sad song. Sing along, sing along. A melody I can't let go. That's grooving on my stereo. Maybe it's the wrong bed. Maybe it's the wrong pair of jeans. Though I
don't know how will it pass. We're trapped in an hourglass. Life is a sinusoid. Let the heavy heart grow far. Going in is the only way out. Boys and girls in the sunshine, feeling good, taking one day at a time. Boys and girls in the sunshine, sunshine. Boys and girls in the sunshine, feeling good, taking one day at a time. Boys and girls in the sunshine, I wish they had nothing to be scared of, sunshine. Jā, starp citu minējāt, uzreiz pēc Jāņiem dosieties uz Franciju, uzstāties. Kādi vēl ir plāni par koncertiem aiz robežā, mūsu pašu robežās? Ir arī plāni mūsu pašu robežās. Būsim Summersoundā šogad. Un Liepājas festivālā, jā, un Mārupītē. Datumi mums ir varbūt izkrituši no galvas, bet tas viss ir pieejams karnevaljūta.lv mājaslapā. 28. un 30. jūlijā. Jā, un būsim arī dažādos pilsētas svētkos. Tu brīnišķīgi, vasarā ieskrēsies un turpinās savu ritējumu arī jums. Paldies, dziesmas Sunshine akustiskās versijas pirmatskaņojums rīt panorāmā. Salgriežos. Salgriežos. Paldies. Paldies. Karnevaljūta šorīt pie mums.